Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajās brīvdienās laiks Latvijā atkal kļuva vēsāks un lietaināks, un nu, jāteica, ka klāt jūlija noslēdzošā nedēļa. Un turpmākajās minūtēs sarunā ar kolēģi Tomu Brici uzzināsim, kādus tad laikapstākļus mēneša beigas mums nesīs. Labrīt vēlreiz, Tomu! Ja, nu, pagājušā nedēļā noteikti tavi vārdi, arī kolēģi vārdi bija tā, ka nu, ceturtdiena, piektdiena būs tās karstākās nedēļas dienas, un tas daudz iepriecināja. Tad sestdiena, svētdiena nedaudz vēsāks, arī vietām lietaināks. Vai ir cerības uz saulēnāku laiku arī šonedēļ? Turpināsim diezgan līdzīgā garā. Ja pagājušā nedēļā ceturtdiena, piektdiena bija tāda tveicīgāka, tad šonedēļ nedēļas sākums šodien un rīt 25, rīt vietām 28 grādi. Bet nu, ja šodien nu, tikpat kā bez lietas, tur Latvijas austrumdaļā vēl tuvākajās stundās var līt, tad rīt no rietumiem nāks negaiss mākoņi. Rītdien būs tāda klasiska, tveicīga vasaras diena, kas noslēdzas ar lietu un pērkona negaiss. Un tad jau nedēļas vidū laiks Latvijā kļūs vēsāks un no trešdienas līdz piektdienai pēcpusdienās 18, labākajā gadījumā vietām 23 grādi, tas tā amplitūda. Nu, naktis arī ar vien dzestrāks, piektdienas rītā daudzviet būs zem 10 grādiem temperatūra, tā ka arī nu, tajās agrajās rīta stundās, kad mēs dodamies uz darbu, būs nu, mazliet varbūt tāds rudens tuvums, mazliet jūtams. Un tad brīvdienām gan prognozes pagaidām ir iepriecinošas, jo mūsu reģionā varētu pastiprināties anticiklons, kas nozīmē vismaz sausu laiku, bet temperatūra gan kāps lēni 20 25 grādi, bet tas, manuprāt, ir pilnīgi pietiekami, lai baudītu vasaru 20-25 grādi ar sauli, bez lietas ir tie patīkami. Mm-hmm. Graudu audzētāji, protams, arī ziņo, ka Lietuvas un negaisi ir sagāzuši veldrē labību zemgalē pat līdz 70% sējumu platību esot tādā stāvoklī. Un ir, protams, bažas, ka ja šāds mitras laiks arī saglabāsies, tad daļa ražas var iet bojā. Vai tev ir ko pateikt šobrīd lauksaimniekiem? Nu, tā ļoti iepriecinoši nav, jo nav prognozējis redzams tāds ilgstošs sausa un saulaina laika periods. Bet tieši par zemgali, kur līdz šim tie postījumi ir bijuši lielāki, tur nu, šonedēļ, lai arī laiks būs nepastāvīgs un pa laikam lietas uznāks, kopējais nokrišņu daudzums izskatās 5 līdz 10 mm, ja neskaita dažas vietas, kur var uznākt negaiss. Protams, ja kādam labības laukam trāpa tāds negaiss, tad izmērcē tā, ka tur jāžūst vairākas dienas. Bet nu, situācija pagaidām no laikapstākļu viedokļa neizskatās prognozēs traģiska, bet ne arī ļoti iepriecinoša. Un krusa ir nu, šovasar tiešām daudz viet dārzus, ne tikai labības laukus sagandējusi. Te ir arī bildes no pagājušās nedēļas nogales, kad tveica piektdien gāja uz beigām, uznāca pērkona negaiss un naktī uz sestdienu iespaidīgas gaismas šovas bija daudz viet Kurzemē un Zemgalē ar zibeņiem. Un krusa 2-3 centimetru graudu lielumā un šāda krusa, protams, ka nu, sasit gandrīz visu, ko var sasist. Tā ka šonedēļ vienīgi rīt negaiss varētu nest tādu nu, lokāli līdzīgas stihijas, bet kopumā tā aina izskatās tādu itin iepriecinošu un ilgāka termiņa prognozēs raugoties augusta sākums izskatās sausāks, mierīgāks un patīkamāks. Te mēs varam apskatīties bildes ar krusu, 2-3 centimetru graudu lielumā. Šovasar tik liela krusa nav bijusi, ir biežāk bijusi tā mazā krusa, kas noklāja zemi baltu. Tā kā sniedziņš, kas izskatās. Jā, bet tā arī samaļ dārzā gandrīz visu. Nu, tad, kad nāk šitādi, es runāju ir, nedēļas nogalē ar cilvēkiem no Kuldīgas puses. Viņi teica, ka tik bija sajūta, ka jāiet būs uz pie mašīnas apdrošinātājiem, ka pat mašīna varētu būt, ka saka, šādi krusas graudi. Bet par vasaras baudīšanu runājot vēl ūdens temperatūras, nu, ūdens ir visur iesilis 20-22 grādi, un šeit ir karta no Dānijas meteoroloģijas institūta ar temperatūras novirzi no normas. Jūra ir siltāka, nekā tai vajadzētu klasiski būt šajā laikā. Arī Rīgas un Liepājas Ventspils lielajās pludmalēs ūdens temperatūra 20-22 grādi, tas ir pēdējās vasarās, protams, diezgan ierasts, ka tāda temperatūra ir, bet tas Baltijas jūrai tomēr līdz 20 grādiem parasti nu, pašā tādā pīķa situācijā temperatūra paaugstinās. Un ultravioletais starojums joprojām ir aktualitāte, bet šobrīd tas periods, kad nav ieteicams sauļoties dienas vidū, vairs nav no 11 līdz 4, bet nu jau sarucas no 12 līdz 3, jo saulīte tomēr vairs nav tik augstu un UV starojums sasniedz 6. Līmeni. Un te uzreiz arī jāsaka, ka te arī redz to rudens tuvošanos, jo
diena kļūst īsāka. Mēs šobrīd esam jau zaudējuši mazliet vairāk kā stundu no tā, kas bija vasaras saulgriežos. Tā ka kopumā es teiktu, ka vasara mēreni turpinās. Klasiski jūlija pēdējā un augusta pirmā nedēļa ir ar vissiltāko laiku, bet šķiet, ka šī vasara tomēr būs, jo tā pēcjāņu nedēļa ar karstumu virs 30 grādiem vairākas dienas, tā visticamāk saglabāsies kā šīs vasaras karstākā nedēļa, tā ka turpinājums tāds mērens. Tad, kā tu pieminēji saulīti un ultraviolet to starojam, kolēģis Raimonds Aņģis rādīja, viss stop, pa saulīti nerunājam, jo viņam saulīti tikos klāt aizdītajās dienās. Laikam tajās kritiskajās stundās, jaunajās kritiskajās stundās. paldies.